Ejam visiem, ko jūs esat manā YouTube kanālā, ar jums neviens cits kā Kravelis. Ļoti īpašā vietā atrodamies šodien tieši ļoti īpašs video, es teiktu, esam bijuši nevienu reizi šeit. Noteikti daudzi redzējuši šo video, kas bija manā TikTok profilā, tagad uz ekrāna jūs viņu redzēsiet. Aivar, par tevi jau vadība runā, kāpēc tā maskas nav. Ir Kas tur? Ko? Par tevi vadība runā, kāpēc tā maskas nav. Ja man būtu viss redzība, tad man Ļuba pateica. Bet Ļuba jau teica, ka tev masku vajag, man tik var. Paņem lūdzu masku. Ļuba teica, ka masku vajag. Man Ļuba pati pateica. Bet man Ļuba mani pati pateica, Ļuba. Ļuba man pati pateica.